Kamēr Žiga un Kristians gatavojas komentēšanai, es kopā ar pāris kausiem kolēģiem, speciāli korespondentiem, braucu uz Latvijas futbola mazo Brazīliju. Uz Limbažiem, uz pilsētu, no kurienes ļoti daudz un negaidīt daudz spēlētāji ir paspēlējuši virslīgā un arī daži tagad spēlē ārpus virslīgas, piemēram, Šveicē. Nu, tad es līdz ar to saprotu jau mazliet jau par ko vairāk ir runa, jo nu, man personīgi, es visu laiku arī dzirdu šo Limbažu fenomens, Limbažu... tā zelta raktuves un viss un nu nosauc pāris vārdos pāris nu kaut kādus ievērojamākos spēlētājus kas ir no Limbažiem. Es zinu Lazdiņu un Mihelsonu un Mārcis Soši, kurš spēlē Lugano šobrīd, tāpat ja tu minēji Lazdiņu, Emils Birka virslīgā spēlē metas sastāvā, Mārtiņš Čigurs arī savus futbola gaitas sācis Limbažos, arī Edgars Kārtiņš tagad arī pirmās līgas spēlētājs Supernovas sastāvā, bet arī ar virslīgas pieredzi gan plašu un vēl pāris kadri. Andris Rihards arī no turienes. Tad sanāk, viņi abi divi ir no Limbažiem. Un jā. Tad, principā, metas pirmsākuma varētu būt arī pat meklējami Limbažos? Limbažos un Ķekavā divas ļoti svarīgas pilsētas futbola skolas meta vēsturē, kas šobrīd tikai Rīgā koncentrējas. Ķekava vairs nav viņiem? Nu, es sapratu, tur Ķekavā tikai Audi ir palikusi. Agrāk tie bija... Agrāk bija Ķekavas filiāli metai. Slavenais futbola karš starp Audi un metu Ķekavā. Nu, man ir cilvēki Ķekavā, kur joprojām atcerās to, kā tur cīnījās pa to lauku. Ok, bet atgriezīsimies pie Limbažiem. Limbažos saprot, nu, tad viņiem tur ir kaut kas, nu, tur, nu, baigi afigēna, es nezinu, infrastruktūra, viss, nu, kaut kas tur... Kaut kas tāds, kas... Man liekas, infrastruktūra noteikti nav tas, bet mēs šodien paklausīsimies, kā Madaram zvanāt. Nu, tad, respektīvi, infrastruktūra nav pie vainas, pie tiem šiem panākumiem, tad cilvēki entuziasmas vēl varētu. Nu, vienkārši kā. Jā, un kā vienmēr saka, gars, tas laucinies, lauku cilvēku gars, vēlme izsisties, vēlme tik tālāk. Par to stāstīja Valdis Matijas futbola bumbu intervijā, bet mēs tagad paskatīsimies un pataustīsim, kas tagad notiek tur. Limbažos ir otrās līgas komanda, pieaugušo komanda šajā pilsētā. Tad, kad Mārcis Soši auga, tad, kad auga Edgars Kārtiņš, Emils Birka, tur īsti nebija. Tad nebija, jo es paskatījos, viņi ir dibināti, ja nemaldos, 2016. Gadā. Jā. Limbažu komandu, un šobrīd viņi ir laikam pēdējā vietā. Otrajā līgā lielākais panākums Limbažu futbola vēsturē viņi 2018. Gadā tika līdz Latvijas kausa astotdaļu finālam, kur tikās pret RFS. Uzmanīgi, kāds rezultāts bija tajā spēlē? 2-3 zaudēja. Jā, nu... Netuvu, jā. Nu, netuvu, visam 15-0? Jā, tad tu zini, kāds rezultāts bija. Nē, es nezinu, nāk. Nu, Madars vienkārši māk uzmanīt rezultāts Latvijas kausa ar filigrādu precizitāti. Mēs esam šobrīd Limbažos, pilsētā, kurā ir piens, un lūk, tur jau notiek spēle, jau ir sākusies, mums šoferis bija šoferis. Jā, Limbažu Olēna otrā līga, Limbaži atrodas turnīra tabulas pagrabā, jālien ārā no turienas Olēnai, laukumā talentīgais Agris Glaudāns 2002. Gadā dzimušais puika, kurš Latvijas jaunas izlasēs diezgan regulāri spēlē. Lūk, nav pārsteigums, ka meta ir dzimusi tieši šeit, radusies šeit, metas vadītāji radusies šeit, un šeit notiek Kanzas svētki, Kanzas festivāls, so metas īstās mājas ir Kanzas vidusskolas stadions Rīgā. Limbažos futbols vienmēr ir bijis, šobrīd cīnamies otrajā līgā. Šogad jauns formāts, nedaudz ir šokējis mums, jo sanāk tāli izbraukumi, komandas ir savā starpā ļoti līdzīgas, un tad ir tā, ka cīnamies par apakšgalu šobrīd, bet katru sezonu, protams, izvirzam tos augstākos mērķus. Vecajā formātā mēs ļoti labi arī... Kāliem izbraukumiem? Nu, tur mēs, jā, paši puikas sametamies autobusam un braucam. Ja, piemēram, uz Liepāju jābrauc, jā, tad mēs paši paņēmām autobusu, salikām savus naudiņus kopā un braucām. Limbažos tie spēlētāji ir tik, cik viņi ir, tad ir jāmeklē kaut kādu papildus spēku no dažādām citām vietām. Principā, skatītāji vienmēr nāk vieni tie paši, kas atbalsta komandu. Tas, ko mēs šobrīd redzam, arī tas aptuvenais skaits. Plus vēl bieži vien ielas malā stāv vesela rinda ar mašīnām. Ja pieņemsim, nu, slikti laikapstākļi, līs lietas vai kas tam līdzīgs.
Tad mans jautājums ir ļoti vienkārši par to limbažu fenomenu. Es esmu atbraucis meklēt uz limbažiem šo fenomenu. Un, nu, kas limbažos ir tāds, ka no šejienes iznāk šādi spēlētāji? Kā nu, jau es tādā pa ceļam es noskaidros, tāds Mārķis Sošs, kas ir šobrīd jau Lugāno un viss. Kur ir tas? Nu, kur tas ir? Nu, tas viennozīmīgi ir Valdis Matīs. Tas ir treners, kurš futbolā ir ieguldījis visu savu mūžu. Viņš tiešām strādā ar bērniem. Viņš ir ļoti stingrs treners patiesībā, bet tas arī, kā Mārcis pats ir izteicies, audzina raksturu. Tātad tas ir viena cilvēka... Līdz šim varētu arī tā teikt, jā. Viena cilvēka, viss pateicoties vienam cilvēkam. Vai viņu, nu, ja jau viņš ir tik labs treneris, viņi ir mēģinājuši, aicinājuši kādām citām akadēmijām? Nu, viņam ir bijusi sadarbība ar dažādiem klubiem, gan ar Metu, gan agrāk arī šķiet Auda bija. Tad gadījumā, ja izceļās kāds spēlētājs, tad viņu ļoti ātri aizsūta projām. Tad ar laiku viņi arī atgriežās limužos pie mums. Mums tas mērķis nākotnē arī, lai tā sistēma palēnām aug, lai mums arī pašiem veidojas tie spēlētāji, lai viņi nebūtu jāņem nu, kaut kur no malas. Vai esat dzirdējuši tādu limbažu fenomenu, kāpēc no šeit izaug futbolisti līdz izlases līmenim salīdzinoši tik daudz? Nu, vai jūs zina kāds nosaukt, kur ir izlasē? Abi uši. Tas ir visu līgumu. Mārtiņš. Ķi, I, Ķigurs. Jā, bija. Par limbažu fenomenu esat dzirdējuši? Nā. Par izlases spēlētājiem no limbažiem? Nā. Nevienu? Nā. Oši, Ķigurs? Nā. Spēle ir 25 minūtes. Nu, Olaini labāk pārvalda bumbu, viņiem arī piespēļu kultūra un tomēr tā futbola izglītība pieļauja ir viši augstākā līmenī. Nu, kā izvērtīsies tālāk šī spēle, tas ir tāds ļoti atklāts jautājums, jo viss kaut kādas nejaušības otrajā līgā var iepūst bumbu un iesist pretinieku spēlētājs savos. Jā, viss kaut kā. Tā kā teica, ka nu, arī iepriekšējā spēlē esot bijis sākums ļoti no 0-0 un beigās 6-4. Jā, ļoti rezultīvas spēles mēs būtu otrajā līgā. Cerēsim, ka mēs netrāpīsim uz reto 0-0. Tas ir pieejams futbolistiem limbažos. Jā, mēs redzam šo lielo laukumu, kur spēlē otrās līgas komanda, bet kur vēl bērni var trenēties, kas tur vēl ir. Jā, nu, bērni par bērniem, protams, tā ir limbažas cilvēks novads sportsko. Treneris droši vien visiem zināmies Valdis Matīs, kas joprojām trenē un audzina, es ceru, arī topošos izlases spēlētājs. Par šo Valdi Matīs fenomenu arī tiešām runā daudz, un tad tas ir vērts pieminēt to, ka cilvēks no limbažiem no tādas mazas pilsētas var izaudzināt tik augstas klases sportistas, kas tagad pelna ar to naudu. Kas vēl limbažos katru vasaru un ziemu organizējam, nu tieši kā Olimpiskais centrs limbaža, organizējam futbola čempionātu 7-7 ārā un 5-5 telefonbalas iekšā. Čempionātā pirms vairākiem gadiem bija pat tā, ka bija divas līgas, tur pāri pa 11 komandām. Tagad mums ir palikušas jau, man liekas, trešo sezonu 6 komandas. Un, protams, Limbažu pilsēta ir maza, darbvietas nav daudz, līdz ar to daudzi braukā uz citām pilsētām strādāt, mācīties, un limbažos tie cilvēki paliek arvien mazāk. Līdz ar to arī tie futbolisti un vispār sportisti paliek nu, bišķi mazāk. Ir Limbažu olimpiskais centrs, ir futbola klubs Limbaži, kāda ir tā sadarbība, kurš kam palīdz? Sadarbība ar olimpisko centru visām šim te amatieru vai, nu, kā viņas ir nosaukt, entuziasta komandām vienmēr bijusi tā kā no mūsu puses ļoti pretīgi nākoši. Vienmēr priecājamies par to, ka atrodās tāda cilvēka kā Ģirds Kreicis, kas vienā dienā izdomā, nu, ok, uztaisam komandu, turpinam komandu un tā komanda. Nu, viņi vai kaut kādu finansējumu vai kaut kādu atbalstu nāk pie mums. Protams, mēs viņiem palīdzam ar laukumu sagatavot līnijas, nu viss, kas attiecās uz tādu organizatorisko darbu, lai viņiem atliek tikai nakt un spēlēt pašiem un nāk komandu. Jā. Tribīnes arī interesants stāsts par tribīniem. Limbežos nojauca viņus jau, neatceros, cik gadus atpakaļ. 20, nē, bet nu 11 gadus atpakaļ točni. Tā viņas joprojām vēl nav uztaisītas, bet šogad ir atjaunots stadions Kreiceļa segums un runā par to, kad arī, nu, tiks taisītas tribīnes un vispār sporta infrastruktūra limbažos attīstīsies. Jā, uz futbolu, nu tā redzam, vienīgā tribīna ir gandrīz pilna.
skatītājiem limbažos uz sportu ir, kur nākt viņiem. Nu, tie sporta notikumi ir tiešām tik daudz, ka viņiem ir, kur nākt, bet lielākoties viss ir atkarīgs no rezultāta. Ja būs rezultāts, būs arī skatītāji. Tas ir vienmēr tā pierādījies. Pirmā! Kas ir ļoti interesanti, ka beidzās pirmais puslaiks un Olainis komanda aizgāja uz ģērbtuvēm, kas ir, nu, visai patālu, tas ir tur Olimpiskā centra halls, tā teikt. Bet Limbažu komanda palika turpat saulītē, izrunājās kārtīgi ar treneri, viss pasauļojās, izbaudīja vēju, jo, nu, ir arī mums, kā var redzēt, tāpat kā Ventspilī, šeit arī lapas uz laukuma un viss noteikti, tad, nu, rudens romantika. Vēl varētu būt kaut kur fonā, varbūt kāda ābele, kur arī kāds ābolīts varētu būt, un pilnē romantika. Spēle beigusies, limbaži, diemžēl, neiesit, lai gan iespējas bija. Nu ko, apsveicu Olainu ar uzvaru. Patika, bija interesanti, ļoti interesanti tāds kapiņš. Jā, otro puslaiku limbaži sēdēs šeit uz Olainas vārtiem un lielisku sniegumu nodemonstrēja Alens Radionovs. 2004. Gadā dzimušais Olainas vārtsargs, mēs viņam dodam pa pāris kausiem vērtīgākā mača spēlētāja palvu. Nu jā, Jurģis Pučinskis un 17 izlases galvenais treneris var pievērst uzmanību, ka ne tikai jaunas čempionātā, bet arī otrajā līgā ir vārtsargs, kurš vēl var arī palīdzēt izlasei izcīnīt vēl vairāk Baltijas kausus. 0-1 pret Olainu ģirt kādas emocijas pēc tā, ka otrajā pusē, kad arī visu laiku bija pretinieku lauku pusē. Nu, emocijas, kādas var būt emocijas pēc sāpīgas zaudējums kārtējies šo sezonu. Cenšamies, cīnamies, bet kaut kā nevaram tos vārtus atrast. Spiediens bija uz vārtiem, bet pats noslēgums pats galvenais pietrūk. Emocijas kā, protams, kad nu, sezona nav izdevusies un arī šī spēle nav izdevusies. Nekas patīkams katrā ziņā, bet nu, turpināsim strādāt, lai varētu vismaz vēl kādu punktu iekrāt un tā teikt, nepabeigt pēdējie. Ričards šodien kā kapteins, es saprotu, pirms šīs spēles arī dabūja kapteiņa apsēja, ko tev tas nozīmē? Tieši tā. Paldies komandai, paldies trenerim, paldies visam, teiksim, komandas sastāvam par to, ka deva man tādu iespēju būt par kapteini. Protams, nepatīkams zaudējums piedzīvots. Ko es varu pateikt par šo spēli? Tas, ka mums pietrūka asāk momenti gar vārtiem, pietrūka piespēles gar vārtiem, sitieni pamaz bija, bet varēja redzēt, ka komanda cīnās. Un paldies katram spēlētājiem, kurš atdeva katru teiksim, savu enerģiju uz laukumu vai katru centimetru. Ir pieredze dublieru čempionātā spēlēt metas dublieru sastāvā. Ko otrā līga atšķirās, kas otrā līgā ir vieglāks, sarežģītāks? Teiksim, ja mēs salīdzinām tos čempionātus, tad atšķirība ir tā, ka dublieru čempionāts ir teiksim, daudz ātrāks. Saspēles notiek ātrāks. Šeit vairāk teiksim, uz to cīņu spēr tā spēle tiek tendēta. Ričards, kopā ar Kristoferu atnācāt no metas šogad uz limbažiem, kā šis solis nāca un ko domājat, ko gaidījāt mums šīs sezonas? Nu, teiksim, man bija plāns, teiksim, tad, kad es aizgāju no metas, negribēju futbolu pamestāju, man tomēr sirdslieta, un tad ienāca viendien tāda ideja prātā, ka biju dzirdējis jau, ka limbažos ir komanda, un tieši vēl manā dzimtā pilsētā, nu, es domāju, kāpēc nepamēģināt, tad es uzrakstīju, un tā mēs nonācām tik tālu, kad sāku jau braukt uz treniņiem, sāku individuāli strādāt, domāju jau pa sezonu, un tad ģirds vēl jautāja, vai nav, teiksim, vēl kāds spēlētāji, kas varētu mums palīdzēt, lai mēs sasniegtu to mērķi, teiksim, līdz pirmajai līgai, un tad man bija padomā komandas biedrs Kristofers, un jā, tad es viņam piedāvāju, es viņam izstāstīju, ka te būs laba komanda, te būs laba apstākļa, un viņš piekrit, un tā mēs esam šeit, un strādājam.
Limbaži. Šobrīd sēžu tur, kur kādreiz ir bijis basketbola laukums, ir bijis segums. Un skatos uz halli, kur rekonstrukcijas dēļ šobrīd ir slēgta līdz pat martam. Skaisti. Bija, kā lai saka, vērps meistars sacīgs. Vērps meistars sacīgsties pirmās medaļas, pie pirmajām bronzas medaļām tikām spēlējot Preiļos. Pēc tam bija pēc gada tikām pie sudraba medaļām. Vēl pēc gada Limbažos tepat mēs izcīnījām arī jauniešu pirmo vietu Republikā vārpsli zonā. Bija, kā lai saka, tāda sajūta, ka tāda vienota komanda esam kaut kur. Un puiši cīnījās un nāca, kā saka, panākumu. Tad pievienojāmies, bija padomu saimniecība Aloja, tur pie tās komandas tur spēlējām. Ar pēc kāda laika izcīnījām, spēlējot pie Alojas trešo vietu, vārps meistars sacīkstēs. Vēlāk dabojām pat otru vietu, tā jau bija Limbažu komanda. Jā, un pēdējā reize kaut kurs, tas ar 1991. gadu arī bija pie bronzas medaļām. Toreiz, kā lai saka, vienā ziņā stāv uzskat, ka mums vajadzēja varbūt tadnī gadā patikt uz Republikas A klasi, jo no vārps meistars atsīkstiem uzvarētājs varēja piedalīties Republikas A klases spēlēs. Mazliet nosacīti bija nedaudz drūmi, kad sākās, kā lai saka, varētu teikt, it kā neatkarības laiks jau, jo tad atkal, teiksim, mums pazuda, varētu teikt, Limbaža SCO, tādi juku laiki bija, un īsti vairs neizdevās, kā lai saka, aizvest puišu stāvus sacensībām. Spēlēšana it kā pazuda, bet tajā pašā laikā jāsaka, ka Limbaža tomēr ir neatlaidīgi puiši. Jā. Tagad ir, kā lai saka, futbola nodaļa, ko valdes Matīs, kā saka, vada. Teiksim, vēl kā saka, no Limbažiem ar var teikt, ir gājis un cīnās, kā lai saka, Didzis Matīs, tur sieviešu komandu, kā saka, ir vadījis. Jā, es nezinu, varbūt tagad ar vēl vada. Jā, bet, valdi Matīsam ir, kā lai saka, arī liela nopelna, kas futbols te turas Limbažos. Jebkurā gadījumā Limbažnieki, teikt, treneri ir neatlaidīgi, spītīgi un grib, kā lai saka, parādīt, ka Limbažos tomēr ir sports. Mums ir, kā saka, cilvēki, ir kam arī iespēja augt, bet, kā ir, tā ir pašlaik. Mēs tikko bijām uz spēli, parunājām ar vietējiem iedzīvotājiem, dažiem skatītājiem, parunājām ar cilvēku par infrastruktūru, cilvēku par vēsturi, un es tad jautājumu gribētu uzdot. Vai viss tas Limbažu futbola fenomens, vai viss, kā mēs viņu tur dēvējam, tas ir kaut kas mākslīgi izveidoties, vai tomēr tas ir, tam ir kaut kāds loģisks pamats, varbūt vienkārši tam ir kaut kāds labāks PR uztaisies uz citu fonu, varbūt tas ir visur kā citur un no visurienes jau kaut kādi spēlētāji. Tas, kā es sapratu, ka principā tas viss fenomens viņš ir no uz cilvēka entuziasmu balstīts, uz konkrēti vienu cilvēku. Kaut kādu, nezinu, harizmu, patriotismu spēju ielikt. Nu, tā es to sapratu, no tā arī rodas šie izlases spēlētāji, kas jau tagad zinu. Nu, tas man tā. Jo nekas cits jau tā nav. Limbaža maza pilsēta, kur infrastruktūra ir tāda, kāda viņa ir. Nu, kā jau mazā pilsētā, tikai un vienīgi tāds cilvēks. Cilvēks ar to. Nu jā, tu arī stāsti, ka Limbaži ir pret to, kādi ir apstākļi, pret to, kāda varbūt brīžiem ir attieksme. Mēs neredzam pilnas tribīnes, mēs neredzam, mēs nejūtam, ka pilsēta, piemēram, tā kā Liepāja dzīvo līdz futbolam. Lai gan ir futbolists, jaunie futbolists arī, bet tas neiet cauri visam, kam tas notiek šeit apkārt. Vienkārši cilvēki ir izstušies par spīti tam, ka šeit viss ir sakārtojies pēc Latvijas neatkarības atgūšanas, kad arī pastāstījums cilvēks uz pārzina Limbažu vēsturi, kurš ir piedalījies šajā vēsturē, ka tur futbols īsti sabruka, kur nebija ne pieauguši
komandas nekas, visam bija jābūvēs no jauna. Jā, ka pilnībā pazuda vispār, savu, ka pilnībā pazuda. Nebija cilvēku resursu un labi, ka atradās tās treneris Valdis Matīs, kurš tos jaunos izaudzināja, un arī tie jaunie, kuri vēl kā arī pārējos sev līdzās, un tāpēc arī notiek tas, kas projām notiek, jo projām jaunie limbažnieki kaut kur parādās, uzrodās tajā pašā metā spēlē. Vai es varētu nosaukt vēl kādu, varbūt, pilsētu ar līdzīgu algoritmu, vai kā to nosaukt? Nu, kas par spīti tāds, tas atslēgas vārds, kad it kā... Ilūkst un žigājos? Jā, ilūkst, droši vien par spīti, jo tur arī līdzīgi tāds... Ilūkst vēl kāds no ilūkst un tālāk? Vaņins. Vaņins, jā, vēl. Bet Vaņins jau, man liekas, ir vecā kaluma. Tas nav tāds, nu, es arī tādu domu, ka, nu, Ilūks tev vienmēr ir bijis tāda futbola aura, kā mans tēvs teica, ka... Jā, bet, nu, arī kurš tās treneris ir aizgājis mužībā, kurš tur visu darīja, tagad jau tas futbols no Ilūks, tas gariņš, viņš iet prom, tā es saprotu. Pēc, nu, labi, Ilūks nav daudz, varbūt, piemērs... Nē, nu, tas es tikai tā, es... Par spīti, kam? Par spīti tam, ka ir kāds sporta veids, kurš pārāks. Tā mēs varam meklēt. Nu, agres futbols par spīti neko nedara, tā izskatās. Jā, un diemžēl. Futbols par spīti visam ir samierinājies. Bet viņiem ir labs amatieru vietējais turnīrs, ļoti forši un laba zāle tur ir. Jā, jā. Nu, skaidrs Latgale. Saldus? Nē, nu saldus nav laikam. Saldus nav audzēkuma pilsēta. Latgale ir tāda, kur viss notiek par spīti. Vienkārši cilvēki brāls prom. Smagi likteņi, vēl viss kaut kas, un par spīti tam aug futbols. Turpinām ne tikai Daugavpilī, arī Rēzeknē, Freidos un vēl viss kaut kur. Nu, kas likās ļoti interesanti, kad teica, kas, nu, tad, nu jā, varbūt tas, ka nu, šodien ir tie labie laika apstākļi un cilvēki ir aizbraukuši kaut kur citur, nevis uz futbolu. Nu, man noteikti nav pārliecība, ja būtu lietas, tad būtu vairāk cilvēku. Jā. Nu, ka šis nav tas variants, ka neiet uz vēlēšanām, tāpēc, ka ir laba laika apstākļi. Cik laba laika apstākļi, es neiešu uz vēlēšanām, ar laba laika apstākļi, es neiešu uz futbolu. Nē. Ja būtu tribīnes un būtu lietas, tribīnes ar jumtu. Nu, jā. Šeit mums ir soliņa bez jumta. Viens soliņš, viena rinda. Viena rinda, jā. Kur bija gandrīz pīle. Tu sēdi gan pirmajā rindā, gan pēdējā vienlaicīgi. Otra rinda ir basketbola laukumā, kā mēs redzējām. Otra rinda basketbola laukumā, vecē. Jā, bet, nu, futbolu nē, bet es saprotu, ka limbažos, tas, ko es sapratu, nu, viņš, limbažu futbols, viņš turās tieši uz, šobrīd uz, laikam, uz dažiem cilvēkiem, lai tu neteik, ka uz vienu cilvēku, tā, nu. Jā, treneris, kurš izveidoja šo komandu. Jā, ir, vienkārši izdomāju. Kalniņš, kurš izveidoja. Davai taisam komandu, davai taisam visu, un uztaisam visu. Bet jā, viss cienīgs cilvēkam, kurš arī šeit mums palīdzēja visu izdarīt. Aivis, viņš, es viņu iepazinu kā diezgan jaudīgu hokeja žurnālistu, turklāt, kurš strādā un atspoguļo mūsu platuma grādus hokeju priekš ārzemēm. Tagad viņš ir viss iekšā futbolā, hokejs ir pagājis otrajā plānā, paldies. Kad futbols Latvijā var ņemt virsroku par hokeju, vismaz viens cilvēks ir. Aizgājis no tā futbols sporta veida. Futbols ir pārpiešs. Tu saprati, kas ir karalis. Ar savām emocijām, jā, futbols ir pārpiešs. Ā, tu saprati, kas ir karalis. Ek, labi sēž. Jā, futbols. Futbols varbūt nelika apsēsties mums. Futbols nelika. Bet pēc tā jau tādu labi sajūtu. Labi sēžam, jā. Ir redzēts, ir saprasts kaut kas. Varbūt nelīdz galam, to limbužu fenomenu mēs vēl, es domāju, vēl daudziem būs jāpēc zinātniekiem, kāpēc un kā. Jā, bet tikpat labi iespējams, ka varbūt, nu, šinī pat parkā savā bērnībā šie izlases džeki ir trenējušies. Vispār skrējuši cauri noteikti. Skrējuši cauri noteikti, varbūt šeit viņi arī saprata, ka viņi grib būt futbolisti, tā gāja cauri parkam vai ko. Viss ir iespējams. Kā es domāju, viņi skrēja ar pelmeņu paku vai bez? Viņi skrēja limbažu pienu paku. Jā, jā. Tāpēc arī izauga tādi lieli un spēcīgi. Zeriet pienu pa kausiem. Jā, pa pāris piena kausiem no limbažiem speciāli priekš par futbolu YouTube kanālu.